Visu dušu sintu, gulgu gušku, divi sinti vilenežu. Dušu sešķi sirmi zirgi, im milžam lobu rojeni. Un to darīsim, raugoties cauri tautas dziesmu prizmu. Kā jau dzirdējām, pirmajā dziesmā latvietis tic veiksmei, tam, ka viss izdosies, tam, ka laime palīdzēs grūtos brīžos un dieviņš blakus stāvēs. Savukārt otrā dziesma runā par to, ka latvietis ir ģimenes cilvēks. Mīļums brāļu un māsu attiecībās viņam ir svarīgs. Reti, reti! Tie siliņi. Yeah.
tika prātīga. Kaļam brāļi kumelīņus, lai čojām iemaltiņus, rantarī virvirā, lai čojām iemaltiņ. Būs māsīņa saderētas, lai čotāju zemītē, rantarī virvirā. Latgales visi ļaudis brīnumosi. Visi ļaudis brīnumosi par to munu tiku meni. Ko jūs ļaudis brīnujītīs, dīviņš mani audzinoja? Eimosiņa taisnu ceļu runai taisnu valūdeņu. Tad dīvenci palīdzēsi taisnu mūžu nūtējot. Veseļā izvinovosi par to mūna tikko mēģu veseļā. Ko jūs ļaudis brīnojīties, dzīviņš mani audzinoja. Ko jūs ļaudis brīnojīties, dzīviņš mani audzinoja. Ej, mūsēņa taisnu ceļu. Runāj taisnu valūdeņu, ej, mūsēņa taisnu ceļu. Runāj taisnu valūdeņu, tad dīvenci palīdzēsi taisnu mūžu nodzīvoti. Tad dīvenci palīdzēsi. Thank you.
runāsim par to praktisko latvieti. Latvietis, kurš prot arī labi tirgoties, ja ir runa par meitas vainagu, to jau gan viņš nosargās. Lai prasītu rudzus vai miežus vai visus, viņš nosargās. Un šai dziesmai mums ir pievienojusies jau iepriekšējai, bet šajā pa īstam mums ir pievienojusies viena mazā dzēna, kura patiesībā jau vairs nav tik maza. Es gribētu teikt, ka šī ir sastāva vecākā dzērve. Ar aplausiem sveicam Gretu! Zaļa ziedu laiva nāca. Kāds ir rokbedrs? Bet tu tā ar mēdz būt? Man? Man ir roka. Nu, tūlīt redzēsim. Roka. Bet reti. Klausamies, kā te viņam tur sokās. Kaza, ja? Viena kaza. Thank you.
Lustīgi, klausieties, lustīgi. Jā. Pavaicāju, meitu mātīti,
tās tavās meitas daudās. Thank you.
neziedat meitas, ko vaidat tie, vai jums rozes neziedē, vai jums rozes neziedē. Es diedāju velvēju, man nav grozes piezdā, man nav grozes ar puķiem un tā viņas apčubināt. Un... Padziedāt ar īstenu saugiem, ne šajā tumšajā laikā, audz, ja? Nu. Tieši tik pozitīva ir arī nākamā dziesma, kurai mums atkal pievienosies Grēta, vai ne? Un šajā dziesmā ir teikts, labi būs. Un tas ir tas, ko latvietis parasti saka, kad ir kaut kā ne tā, viņš saka, ai, būs labi. Un tad viņš dziedādams iet tiem visiem niekiem un sīkumiem pāri, un tad arī ir labi. Dziedam līdzi, labi būs, nē, labi nu, tik būs. 1, 2, 3, 4. Tauta meita nav maizīti vīcīs,
Es atradu miltu sauju jau pirmajā kumos. Šodien jums spēlēja Nata, Uldis, Evija, Grēta, Aiga no Luksemburgas, Rudzurika. Tā kā mums vēl ir drusku laika, es ceru, un tā kā mēs zinām, ka Parīzē ir lieli dziedātāji, nu tad varbūt mēs kaut ko varam sadziedāt kopā. Kā būtu ar vienu ziedu rudzu vārdu? Ja. Mākiet taču, vai ne? Diriģentīnā arī jums iemācīt, ja? Neiemācīt? Un gan jau iemācīja, nu taču. Nu, man ar to Ināru būs jāparunā. Nu, visi gatavi dziesmu burtnīcas paņemāt? Viens, divi, trīs, četri. Čukai rukai.
Čukai rukā, čukai rukā, trādrīdī. Rallā! Kā jūs domājat, kura tā būs? Kaut ko par vēju? Par vēju, a varbūt par jūru? Kaut ko par laivu? Par laivu? Vai dieniņās tik tas romantiski soldi kļuvis? Slīd laiva mēnes gaismā mūžīgā. Alta laiva slīd. Tu to gribēji? Jūs to ziniet? Nu, būs grūti. Mēs cīdāsim kaut ko ļoti, ļoti zināmu. Ja jūs vēl neuzminējāt, jūs tūlīt uzminēsiet. Bet mēs iedāsim pilnīgi citā melodijā. Jo tagad, kad ārā ir tik tumšs un vējais un nelāks laiks, un vispār visādi mošķi staigā riņķi, ir jādzied kaut kas pozitīvs un priecīgs, vai ne? Tā. Vai ne? Jā. Jā. Nu tad skaļāk. Jūs arī jā. Ir jādzied jā. Kaut kas priecīgs un skaļs. Tā vēja. Tad mācamies kopā. Saunietiņu malēju, oh, oh, oh.